Sarmeto spēlējām ļoti tā līdzīgi, katru spēli. Neatceros, kā mēs zaudējām bez variantiem vai uzvarām bez variantiem. Par 4 gadu. Un nebija tāda. Varbūt kaut kādu spēli tā bija. No, principā, kopumā mēs nejūtām, kā mēs gatavām. Mēs nezinām, taktiku, standartu. Skatoties, analizēt visus iepriekšējās spēles, mums vajag vismaz 2 iesistus, ja ne 3 vai 4. Tā kā, nu. Šoreiz ar vienu mums pietika tikai uz neizšķirtu, nu, tas arī tā kā pēc statistikas būtu normāli. Bet, nu jā, kā es teicu, patīk ielaist, tad uzņemam pārliecību un ejam uz priekšu. Bet skaidrs, pie tā jāstrādā. Un, principā, bija uzdevums neielaist pirmajā puslaikā kā. Un censties otrajā puslaikā jau pretiniekam tas brīvās zonas vēl vairāk sameklēt un principā izcīnīt uzvaru tādā veidā, bet nu, mums Jelgava pārsteidz. Thank you.
Žuļevs. Viņam ir tā spēlē 22. Numurs. Bjorgi Jakmišvili. Jāgūtas komandā, Laukumasē, 10. Numurs, Romāns Buskālovs. Viņa vietā dod spēlēt 8. Numurs, Boris Bogdaškins. Skaidrs, ka pretinieks centās uzsviest mums savu spēli, viņi arī pie zālīci pieraduši un tā sakot, sālpojušies ir un gribēja dominēt otrajā stāvā un divciņās, bet nu, mēs šoreiz tā diezgan stingri turējāmies uz kājām un pēc neveiksmīga sākuma kārtējo reizi mēs tomēr pirmā puslaika izskaņā guvām vārds un otrajā puslaikā jau nu, laikam tas bija. Maksimums, ko varējām izspiest. Kaut gan Jurģim bija labs moments un bija liels veiksms. Varbūt tās varēja arī kaut ko vairāk izspiest šajā spēlē. Bet, nu. Tas neko nenozumē, ka mēs tikai ar meistarību vai ar kaut kādu tur vienkārši var apspēlēt tādu pretinieku, kā mēs. Ja, šeit mums pietrūks, nezinu, nu, varbūt vēlēšanā šodien bija, noskaņojums bija labs un mēs to zinām, ka nu, jāuzvaru, bet tikai to meistarība mums nebūs pietrīt. Tāda spēlē. Šeit ir jāceņas, jākoncentrējas uz katru epizodu.